Tā, labu dienu visiem, kanāls Darbnīca, ļoti ātrais video. Ļoti ātro video ierakstīšu, klausieties. Joprojām skatos uz visām situācijām, kas te notiek un gribu pateikt, kā ir. Skatieties, ļoti ātri pastāstīšu. Mēs skatāmies karš Ukrainā, es jau esmu rakstījis visādus video, visu tur nezinu, cik daudzi no cilvēkiem to ņem nopietni, cik ne, bet ļoti ātri pateikšu, klausieties, stāsts ir vienkārši. Dievs, kā es teicu, Dievs visu kūrē, visu regulē, visas lietas notiek no Dieva, visas impērijas pasaulē, visi kari, viss, kas ir bijis, kas ir veidojies. Tas viss ir no Dieva, jo Dievam ir plāns izglābt, nu, maksimāli daudz Izraela, tāpēc, ka, nu, sāksim ar to, kas ir Dieva izredzētā tauta? Dieva izredzētā tauta ir Izraels, ja? Vot, šobrīd Izraēlā paši redziet, aiziet, apsēdies, cik daudzi gaida Jēzu, tur, ja, uz rokas pirkstiem apmēram var skaitīt, ja, tad Izraēla tauta gaida šito te antikristu, ja, kas viņus piečakarēs un tiri-piri un viss tāds, ja, nu, ļoti baigi man īsā laikā visi jāiekļauj. Stāsts, tātad, kāpēc Izraels un kāpēc visas impērijas un viss šitas, te, kas ir bijis. Kā es teicu, Ēdenes dārzā sākās viss, sātanam adeva varu Ādams ar Ievu, ja, un Dievs teica, kad viņš atsūtīs Mesiju, kas sadragās viņam galvu, ja, un var sakot, tur viss ir aprakstīts, negribu tajā līst, bet klausieties visu, lai jūs saprastu, citādi grūti pateikt, cik daudzi kaut ko zin, cik nezin, cik saprot, cik nesaprot, stāsts ir vienkārši. Es saredzu to tā. Ukrainā Dievs visu karu pieļāva, atļāva, jo es analizēju, izrādās. Saprotiet, kas izrādās? Izrādās tāda lieta ir. Ukrainā, reku, Porošenko ir sēdējis uz trubas, ja? Tur es nerunāju par to, kad katrs kaut kāds tur deputāts Saimā, kur tur, kas tur viss, nu, var sakot, atklājās, kad viņi visi šie cilvēki ir, nu, teiksim tā, korumpēti, uzpirkti visiem. Var sakot, pārsvarā par visu, protams, es nezinu par baudām, neesmu tagad tur lietas kursā, bet visur, kur internetā var atrast lietas, ja, tur visur cilvēki darījuši ir netaisnību tajā mantas kārībā, ja, Cerebro Ljubija, un tāpēc arī Bībele saka, daļ tā ir visas lietas, bēdas un kari un viss, ja, tātad es uzreiz varu pateikt to vienu, Dievs Ukrainā karu ir pieļāvis, ja, jūs teiksiet, bet Ukrainā dzīvo ticīgie un neticīgie kopā visi, ja, tieši tas pats Latvijā, un es tur stāstīšu arī par Latviju, klausaties, Ukrainā ir tā kā Ukraiņu šīs draudzes, es nezinu, pa konfesijām nevaru piesaukt, zinu, ka draudzes, ja, visi lasa vienu Bībeli, un visiem vajadzētu rūpēt Jēzus mesidžam, un kas Bībelē ir skaidri un gaiši pateiks, ja jūs ja viņi pakaiķis visie pa gibņiķi, ja, a pakaiķa nozīmē visu atstāt grēku, jebkuru, jebkādu, ja, tātad es saprotu tā, Ukrainā vai nu pamazi ir sludināts, vai darīts, vai nedarīts, vispār nekas, nezinu, ja, zinu tikai to, ka tātad šī sabiedrība, kurā ir ticīgi un neticīgi, ja visi ir dzīvojuši kopā, visi tur ir kaut kādas rebas darījuši, un kā jau es teicu, es arī baigais ticīgais, trīs sievas tur šķīries, darījies, porno, morno, viss, nu, paņemiet uz manīm, tad tikpat labi viss Ukrainas un visa Latvijas kristietība ir arī šāda, jo pasaulē izrādās, kā es teicu, 99% vīrieši, nav svarīgi ticīgs, neticīgs, visi skatās porno un visi ir tajā atkarībā, daži to pasaka, daži to slēpj, tad atkal fakts, ja, nu, vot, līdz ar to stāsts ir vienkārši, kāpēc Ukrainā visādas mācītājas tur skatos no Amerikām un tur un šur un kur, un visi tur, kāpēc, kas tur, ja, vot, karš tāpēc, kad Dievs pieļāva, kad šitie te grēcinieki turpināja grēkot un nenāca pie Dieva, un es domāju, ka tie, kas bija pie Dieva, tie pamaz tur kaut ko sludināja, darīja vai arī neko nedarīja, nezinu, katrā gadījumā stāsts ir par to, kad, ja ticīgie dzīvo sabiedrībā kopā ar neticīgajiem, tad Bībelē skaidri un gaiši teikts, ejiet sludiniet, tad paši pirmkārt atgriezieties un to nedariet, ja? Nedariet, netopiet pasaulē līdzīgi, nepienieties ar pasauli, ja? Kristiešiem ir ļoti tādā ziņā smags, grūts uzdevums un darbs, ja? Jūs saprotiet, tu nevari ne pie viena aiziet pateikt, ka es, ja, visus 30 gadus it kā gāju, kaut ko cilvēkiem teicu, ja viens man būtu pateicis, vecītā, tu pats porno skaties, ko es tā teiktu? Es teiktu, jā, viņš teiktu, nu, goodbye, man nevajag tādu Jēzu, tādu Dievu, kurš tur, nu, ķipa tevi nevar atbrīvot, ja? Es jau cilvēkiem, nu ko, esmu stāstījis, ka nevis Dievs vai Jēzus nevar atbrīvot, bet es pats negribēju atbrīvoties, es pats gribēju šo baudu un gribēju viņu gan, nezinu, ar sievu ģimenē, gan arī, kamēr, kad, nezinu, tā kā sieva nevar, ka reču 24 un 7 to baudu gribēju, tātad baudas kārība. Un ko es varēju pa kādu Dievu, pa kādu Jēzu teikt, par kaut ko es teicu, darīju gāju, bet tiklīdz, ja kāds būtu uzprasījis, ja, nu, šo vai ne, ir lietas, no kurām es nebiju brīvs un
Un tas vēl nav viss, tas ir vēl biznesu saistīts, tur visādas naudu lietas, afēras, rebas, viss tāpat visu, ko darīju, ja? Un svētdien gāju uz baznīcu. Tāpēc es to visu saredzu tādā veidā, un varu pateikt arī to, kad mēs te tagad kaut ko Latvija, kas tur neatkarība, šitas, tas, varu pateikt, Džeki, tā, mierīgi Dievs pieļaus, ka Latviju okupē, mierīgi Dievs pieļaus, ka Latviju okupē, jo tāpēc, kad cilvēki arī Latvijā, rekā mēs te dzīvojam, rekā mēs te tur cits teiks, vai tur bija Padomju Savienība, un bija tur kaut kādi šitie te saucamie, tur Dievs iedeva brīvību un kas, un nu jau mēs cik tur gadi dzīvojam brīvībā un savā valstī, mīļie, nepriecājieties, Bībele saka atkal latviešiem, iešļiņi pa kaitis, tu vi pa gibņiki, tad atnāks Krievi, atnāks atkal okupācija, atnāks, kā mēs redzam, ja, un atnāks un būs, un atkal močīs mūs un viss, un atbildi ir vienkārša, kāpēc Dievs atkal noņems to brīvību, ko mēs tajā brīvībā darījām, tagad šlesers arī pa pilsētu braukā, kaut kādi tur autobusi, ja, skatos, viss tur braukā, kaut kādas tur, ko tur vienosimies, darīsimies, kaut kādas tur figiņas, ja, pats kruķī rebas, pats dara, kur viņš ir pateicis sev, davai, ejam, Džeki, šito te, kur viņš ir izgājis ielās, un kur viņš ir pateicis, davai, atgriežamies no grēkiem, davai, tauta nāciet nožēlot. Viņš jau nevar, vot te reku ir, kā es teicu, ja kristieši ir sapinušies paši grēkos un tauta to redz un zin un vienalga nav svarīgi, zin, nezin, Dievs atklās, ja kurā brīdī tu nevari arī teikt to, es baigi tur kruta visklusiņām fīrējos, man neko neviens nezin sabiedrībā un es tur baigi iešu tagad viņus tur šitos te visus lečīšu apmēram, ja tur pie Kristus un evaņģēlijas un ko, kamēr tu pats esi tajās visās atkarībās un kruķī rebas, tu pat nevari muti atvērt, tā tas ir un tad līdz ar to jāsāk ir ar sevīm un tāpēc es varu pateikt vienu lietu, kad Ukrainai tas viss ir tāpēc ticīgajiem par to, jā, viņi cieš kopā ar tiem, un iespējams, ka tas ir tāpēc, ka viņi varbūt bija, nezinu, neaktīvi vēl kādi tur, kas tur, ko un kā, jo tāpēc, kad es neredzēju, jā, ka tur, nezinu, tauta iziet ārā ticīgie ielās reāli, kaut kādās tur, nezinu, lupatās, nu, nav svarīgi tas veids, ja tur vecā derībā teikts, kad izgāja maisa audumos un kā tur maisa galvā pelnus bēra, ko tur, ja, kaut ko līdzīgu, nelīdzīgu, ja Dievs saka, tā dariet, ja nē, izejiet ārā, nezinu, uzvalkā, bet kur bija cilvēki, kur arī tagad Latvijā vai ne, kur mēs visi esam, kur ejam, nu nezinu, viens aizies, tagad nostāsies, es aiziešu, kā jau es teicu, ir ko Alvis Sauka, es biju porno atkarībā, es pieeju pie mācītāja Alvis Saukas, un stāstu acīs viņam atklāti, un viņš to dzird un zina un visu, un nepiedāvāja, ne, es tur brāli lūkšu par tevīm, vispār neko nerunājās cilvēks, kuram pienāk klāt, var teikt, nu, dieva, avs, tā nosauksim, ja, nu, mani tā, ja nav problēma, Dievs tā saka, tu esi, Dievs ir gans, mēs esam viņa avis. Un es pieeju, ja, un viņš ir šis gans tagad uz zemes, ja, šeit, ot, Alvis Sauka, un es pieeju ar savu problēmu, un viņš man vispār neko. Tā kāda runa ir par kaut kādu šito, te, kā es teicu, draudzē Džeki ar tetovējumu, tur sievietēm zintnieku žurnāli šitajās somiņās divkalpojuma laikā, ja, un ko mēs gribam, tas ir viens, ko es redzēju, nākošais vēl ir tālāk, vispārējais citās draudzēs, kur ko kā, es ļoti kritisks esmu, tāpēc, ka es pats tajā visā biju un darīju, un viss, tāpēc mesīšu latviešiem un ukraiņiem un visiem pārējiem, ir ļoti vienkārši, Dievs pieļaus, Dievs tā ir Dieva profilaktika, nezinu, neticīgajiem ir iespēja nākt pie Dieva, jā, daudz neticīgie iet bojā un bez Jēzus tai karā iespējams nomirst un aiziet uz elli, pastieties, cik tur tie visi guļ gar zemi nošauti, jā, vienā brīdī tur lodes un šķembas un kas un visi pa galam, jā, un tie, kas nepaspēja atgriezties, tie ir beigti un viņi mūžībai arī ir pa galam, viņi mūžībā, viņi jau ir ellē, jo tie cilvēki, kas nomira, jebkurā veidā karā, ne karā, kas nomirst bez Jēzus, tie ir ellē un jau tagad viss jo nekādas purgatorijas, nekādas viss šitas muļķības, ko tur viena otra konfesija runā, ja. Tad ļoti vienkārši, tāpēc Latvijai un Ukrainai ir viens uzsaukums, ja mēs neatgriezīsimies no grēkiem, Latviju Dievs pieļaus mierīgi atkal vaņka ienāks ar saviem zābakiem, tankiem, viss būs zēni, viss būs forši, viss rulēs, turpinam tik grēkot, turpinam tikai vot klausīt šleseri, ja, un neatgriezties un neaicināt citus un neiet, nezinu, ārā publiski vai ko vai kā, īsāk sakot, tāpēc Ukraiņi, kā saka, saņem savu pēc, ko iesēja to nopļāva latvieši arī, ja mēs vēl tas pirināsimies pretī, nenāksim pie Dieva, jā, ar visiem saviem šitiem likteņu dārziem, dainu dārziem, visām baleliņu, šitām tūdeliņu, tagadiņu, visām pastalām, ar visu šito, ar visu kalposim drīz komunistiem, un atkal būs bolševiks, un komunists būs iekšā, un visu darīs, un tad mēs atkal teiksim, kāpēc tā Dievs pieļāva, tāpēc, ka tagad mēs pagāni nešķīsti, burvī, pasties tur arī pie Zeļenska, tur iet kaut kādas kārtis, liek tarom,
Maro, ka tur kaut kāds Putins nomirs visādus rituālus šitos te ļaunos garus izsauc zara. Nu, mīļie cilvēki, nu ko, Dievs ir mazais bērns, viņš pateiks, oi, nāciet, es jūs ar mazu baltu sedziņu Ukraiņu apsekšu, lai tās Krievu raķitītes jums netraucē. A jūs zin tās sedziņas turpiniet tur burties un ņemties ar visiem šitiem te, turpiniet taisīt Porošenko gāzes trubas miljārdus pelnīt Gončarenko, visi šitie deputāti un kas visi tur taisa rebas naudas. Nu, vopšam, tu jūs dzīvojiet grēkā un es jūs piesekšu, Dievs saka, ja? Nē, Dievs saka, es jums atsūtīšu vot kaimiņu, kurš arī jūs visus tad noslaucīs no zemes virsas, ja, un var sakot, ar jums tiks galā, un mesič no visa ir tāds, skatamies un domājam un saprotam, kāpēc Dievs pieļauj karus, vardarbības, kāpēc tavā zemē tas notiek, vot tāpēc, ka tu individuāli grēko, tavs, nezinu, ģimenē visi grēko, kaimiņi, radi, draugi, sabiedrība, darba vietā, visur visi grēko, un tu neko nesaki, tu neko nedari, tu pats neatgriezies, nu, vot es tā ļoti ātri, man vienkārši ir pēdējās 30 sekundes, tāpēc, var sakot, mūs nevienu nekas labs negaida, Dievs visu pieļaus un izdarīs, un tas ir Dieva plāns, lai mēs atgrieztos no grēkiem, a kā savādāk Dievs pievērsīs uzmanību, nu, pa labu, saka, jau klausies, nu, Jančuk, nu, nāc pie Jēzus, nu, ejam, riku svētdienu paņem, ejam uz draudzi, nu, riku Bībele, nu, ejam, jā, nu, Jančuk, ejam, jā, parādiet man tagad Jančukus un Anniņas, kuri katru dienu ticīgajiem svētdienās baigi sītīgi čāpo līdzi uz draudzēm seko, jā, visi paliek grēkā un visi dzīvo grēkā un neviens negrib atgriezties un nākt pie Dieva, tāpēc tev vajag arī Krievu okupācijas karaspēku, komunistus šeit Latvijā, lai tu, latvieti, atgrieztos no saviem grēkiem, laikam savādāk tu nemāki.